Sveiki, vērši, novembris, novembra prognoze. Vērši grasās būt ļoti kaislīgi, ļoti netipiski kaislīgi vērša zīmē. Tad šī kārts runā par 3 galvenajām kaislībām – par varu, naudu un seksu. Laikam ķersimies pie naudas. Tātad šīs ir mēnesis, kad var ļoti daudz nopelnīt vai arī ļoti vēlēties daudz nopelnīt. Skatieties, lai tas jūs nepārņem savā varā, jo šī tomēr ir sātana kārts, kas nozīmē, ka tāda aizrautība, pieķeršanās, vajadzība par katru cenu, iesaistīties, paņemt vairāk, nopelnīt vairāk, ieguldīt vairāk, uzlikt cenu, vajag. Es, protams, saprotu, ka nāk Ziemassvētku, kad vajadzēs dāvanām, ja, bet šī kārts rada jau pārāk lielu iekarsību, tādā vajadzību tēmā. Šī kārts arī saistīta ar atkarībām. Atkarībām no jebkā, no baudām, no vēlmēm, no cilvēkiem. Tātad atkal, manuprāt, visizplatītākā ir tendence būt atkarīgam no kāda viedokļa, no kāda uzskatiem, no kāda vajadzībām, no priekšnieka, no vietnieka, no sievas. Un tā ir tā kā vēlme darboties, pat ne vēlme, bet tāda bezizeja. Man tā liek, man tā jādara, es neko tur nevaru darīt. Mēs vienmēr varam kaut ko darīt, tā kā vienkārši mēģiniet šo situāciju kaut kā atpazīt savā dzīvē, kur tu esi burtiski tā kā verdzībā. Tev nav izvēles, tu nevari darīt neko citu, ja? Izvēles ir tikai tajā brīdī, mēs tā kā nepamanām to, un ja jūs to brīdi pamanat, un varat kaut vai nostopēt to situāciju, tad jūs jau esat uzvarētājs, jūs jau esat pamanījis to situāciju darbā. Redziet, darbs arī paceļās ar jaunām idejām un ar jaunu naudu un ar jauniem peļņas avotiem. Tātad šeit ir īstais laiks darbā kaut ko iedēstīt, uzsākt no jauna, uzsākt jaunu projektu, ieguldīt naudu, ieguldīt idejas, nopirkt jaunu iekārtu, sākt vienu jaunu foršu ceļu no sākuma, un pēdpakļu dūzes vienreiz ir tiešām ļoti iedrošinoši kārts. Tagad skatoties, ja mēs saliekam abas divas kopā, jā, es gribu darbā nopirkt, pieņemsim, jaunu ražošanas iekārtu. Viņa ir mega dārga. Es saprotu, ka man ir jāizdomā, kādā veidā, lai es viņu atpelnu. Šajā gadījumā patiesībā viss ir labi. Ja? Tev darbā saka, ka tev viss izdosies. Jā, tā būs mazliet atkarība no tā, kā tad viņu darbināt un kur dabūt, bet viss ir pareizi. Tas būs tā, ka mazliet viņās uztraukums, vai ne, par finansēm. Privātā dzīve. Privātā dzīve ļauj izbaudīt laiku gan vienam, gan divatā. Šī kārta ir zvižļu dūzes, kas runā par iniciatīvu. Un tādēļ es gribētu teikt tāda sava daļas fiziskas kopā būšanas, intīmas kopā būšanas, klātbūtnes, kopīgas darbības, kopīga hobija, kopīga kaut kā darīšana pilnīgi noteikti šeit ir vajadzīga, jo redziet, tā meitene tur nestaigā viena pati, kāds viņu tur fotografē, ja? Tad saprotiet, ka tā nav pastaiga vienam, tā ir aktīva kopā būšana ar partneri, kas sola ļoti labs panākums šajā mēnesī. Jā, atšķirībā no darba un naudas lietām. Katrā ziņā partneris jūs atbalsta šajā jomā pilnīgi noteikti. Un tiem, kas tikai meklē attiecības, šī ir iepazīšanās kārtas. Tātad aktivitāte, rīcība, izlēmība, iniciatīva ir jūsu sabiedrotās, un iniciatīva var nākt gan no sievietes, gan no vīriešu attiecību jomā. Un padoms. 9 pentakļi saka, noteikti novērtējiet to, kas jums jau ir, savas prasmes, savu varēšanu, savs komforts, savi līdzekļi, tas viss jums ir. Novērtējiet to, un mēnesis būs vienkārši lielisks. Uz tikšanos!